Re, viss ēters ir te! Ogres novada pašvaldība vērsīsies pie premjera ar lūgumu pieprasīt satiksmes ministra demisiju. Ogres un Aizkaukas novadā no 1. Jūlija pasažieru pārvadājumu veids Liepājas autobusu parks. Nedienas ar atceltajiem reisiem turpinās. Autotransporta direkcija lausa līgumu ar pakalpojumu sniedzēju tomēr vilcinās, tikmēr iedzīvotājiem ar katru dienu pieaug bažas. Vai paredzētais autobus būs? Lai ir Liepājas autobusu parks solīja novērst autobusu reisu neizpildu Ogrē un Aizkrauklē vēlākais līdz 18. jūlijam, iedzīvotāji ar atceltiem reisiem joprojām saskaras ikdienas. Piemēram, otrdien 16. augustā Ogrē tie bija 36 reisi. Suntašu pagasta iedzīvotāji Ina ar ETV pauš sašutumu, norādot, ka ir pazudusi ticība, ka autobus konkrētajā dienā un laikā atnāks. Ja viņš šodien gribētu tikt uz pilsētu, es godīgi pateikšu, ja tiešām nav liela vajadzība braukt. Es nenāktu uz pieturu, nosēdēt un aiziet atpakaļ. Man negribētos. Turklāt, kā norādina, izmaiņas reisos ir tik bieži, ka izsakot nevienmēr ir iespējams. Tajā mājas lapā Liepājas autobusu parks no jūlija sākot katru dienu posti. Atcelti reisi. Ne visiem tik tiešām ir tā pieeja tam Facebookam un vēl iedomāties meklēt kaut kādu Liepājas autobusu parku. Iepriekš ir bijis tā, ka, ja tiešām kaut kas kardināli mainās, ir bijuši lapiņas pielikts. Izmisums. Tā situācija raksturo Ogres noda pašvaldības vadība, kas vērsties pie satiksmes ministra, lūdzot nekavējoties lausa līguma ar Liepājas autobusu parku un atzīt, ka valsts iepirkums nav bijis kvalitatīvs. Jo nevar tas vilties mēnešiem. Pēc divām nedēļām sāksies skola, skolnieki netiks uz skolu, tiks kavēts mācību procesu. Un neviens par to neatbild. Kompānijai par to ir štrāvs 500 eiro. Un tas ir smieklīgi. Vēl jūlija sākumā, vērtējot situāciju ar reisu neizpildi, autotransporta direkcijā pieļāva, ja problēmas ar reisiem Liepājas autobusu parks neatrisinās nedēļas laikā, līgumu lauzīs. Tomēr, kā šobrīd RTV skaidro direkcijā, ar līguma laušanu nesteidzas. Pusotru mēnešu laikā viņam bija jānodrošina 12 000 reisi, no kuriem 500 nav izpildīti, tad neizpildi 3%. No ar tādiem cipariem iet uz tiesu, droši vien, kad arī pie tādiem investīcijiem, ko viņi ir ievietojuši, arī droši vien, ka tiesa nebūs par labu autotransporta direkcija. Direkcijas sarunas ar Liepājas autobusa parku turpinās, tostarp vērtējot autobusa vadītāja rezerves un kāpēc tieši šīs pārvadātājas saskars ar tik biežu darbinieku slimošanu. Pat jāatzīst, ka mēs citos novados neredzam tādu situāciju, kas mums tuprāt tomēr ir kaut kādā mērā tulkojums, kā tad nolaidīga attieksme no Liepājas autobusa parka vadības puses attiecībā par uzņemtajām saistībām. Šodien tiekoties ar Pierīgas autotransporta pārvadātājiem, direkcijā panākta vienošanās, ka šīs nedēļas laikā tiks izstrādāts plāns, ka daļu no Liepājas autobusa parka reisiem Pierīgā pārņem citi pārvadātāji – Nordeka vai Latvijas sabiedriskais autobus. Tādējādi atslūgot tos vadītāji, kurus varētu novirzīt Ogres novada reisu izpildē. Tikmēr Ogres pašvaldības sola neapstāties, vērsīsies pie premjera, lūdzot satiksmes ministra Tāļa Linkaita demisiju. Mums ir 16 pagasti un 4 pilsētas. Mēs esam lielākais novads. Tas ir izmisums. Ne jau mēs politiski apsvērumu dēļ prasām Linkaiša kunga atkāpšanās. Tas ir izmisums. Tostarp joprojām neatrisināts esot jautājums par Ogres novadnieka kartes izmantošanu Liepājas autobusa parka reisos, kas paredz atlaides novada iedzīvotājiem. Iepirkumā tas netika atrunāts, un šobrīd, lai to integrētu, jāparedz 70 000 eiro, ko satiksmes ministrija solīs kompensēt, bet jautājumu virzība gan nesot. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.